Re, viss ēters ir te! Rīgā jau vairākus gadus gaisa kvalitāte dažbrīd pārsniedz pieļaujamās normas. Gaisa uzlabošanai Rīgas doma šodien pieņēma īpašu programmu, kuru vairāki pašvaldības deputāti gan kritizēja un atzina to par nepārdomātu. Turpina Madara Līcīte. Pētījumā, kas tapis par gaisa kvalitāti Rīgā, kā galvenie piesārņotāji minēti transports un privātmāja apkure. Būtiskākie uzdevumi vides kvalitātes uzlabošanai noteikti automašīnu plūsmas samazināšana pilsētas centrā, pārdomāts atbalsts individuālās apkures uzlabošanai, piemēram, veicinot centralizētas siltuma apgādes izmantošanu. Tāpat rosināta plašāka elektrības izmantošana ostas apkārtnē, lai samazinātu kuģu radītās emisijas. Autotransports, kas dod 86% no slāpekļa dioksīda emisijām, savukārt individuālā māja apkure, ir galvenais putekļu PM10 un PM2,5 avots, un tur tie procenti atšķirās. Tie ir tādi putekļi, kurus jūs ar savu aci neredzat, un viņi ir īpaši bīstami tāpēc, ka ilgtermiņā var nodarīt kaitējumu jūsu veselībai. Vairāk deputāti interesējās, kāda būs priekšlikuma transporta plūsmas ierobežošanai par 15% līdz 20% un pārmet, ka sagatavotais plāns ir pārāk nemākulīgs. Kāda jēga ir izveidot Lucavsalā stāvlaukumu kā šo te mobilitātes punktu? Tas nozīmē, ka cilvēki, kur brauc, izbrauc visiem sastrēgumiem no Bauskas virzienā Ķekava, tad viņi jau ir izlauzušies cauri, un tad viņiem tiek piedāvāta minimāla iespēja Lucavsalā. Vai tam ir kāda milzīga jēga? Nozīmē, cilvēkam braukt 40 km un tad pēdējo jūdzi veikt ar sabiedrisko transportu. Vai viņi to darīs? Maz ticams. Nav analizēts pilnībā šīs attieksmes plūsmas un kāds gaisa piesārņojums radīsies attiecīgi šajās mikrorajonos, kur šī satiksmes plūsma attiecīgi pavairosies, ņemot vērā to, ka šī satiksmes plūsma no centra rajona tiks novirzīta. Ņemot vērā, ka šobrīd vēl nav pieņemts lēmums par konkrēti ierobežojumu modeļu īstenošanu, programmā norādīts, ka novērtēti trīs varianti – sastrēguma maksas ieviešana, iebraucošo vieglo transporta līdzekļu sastāvu izmaiņas, aizlietot iebraukt automašīnām ar noteiktām emisijas klasēm un kravas transporta un vieglā komerces transporta kustības ierobežošana. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.